Šodien mēs apsveicām ar savu ansambļu, tas ir slāvu tautas dziesmas, ansambļis slavjāņie. Pareizi? Slavjānu dveseli, ja? Vai pareizi būs, ja? Nu, va tā. Un šodien, paklausiet, mums šodien dziedēsim visas valodās, kad mēs zinām, mēs latgaliešu dziesmiņās būs, ukraiņu, baltkrievu, un krievu dziesmiņās. Nu, mēs tagad dziedējām un poļu, bet šodien nebūs. Tā drīz būs poļi paši dzied. Nākuši vai es nākuši sestdien. Nu, tad lūdzu. Mēs saksim. Thank you.
Дівчина мя.